tikai tajā veidā, kur tas Japānis ir uzaicinājis, bet arī Eiropas kosmiskā aģentūra veiks atlasi, cik tur bija kādi 10 jauni vai 20 jauni astronauti tuvākajiem gadiem. Tā kā, nu, beidzot, arī Latvijā dzīvojušajiem tas sapnis var piepildīties, ja viņi ir sapņojuši kļūt par kosmonautu no bērnības, jo līdz šim mums nebija tādas iespējas, bet tagad, tā kā Latvija ir Eiropas kosmosa aģentūrā kā dalībvalsts, tad mēs arī varam. Nu jā, labi, nu šoreiz pie mums ir Juris Kalvans, viņš ikdienā strādā Ventspils radioastronomijas centrā un pēta starpzvaigžņu vidi, bet šodien viņš mums pastāstīs par astronomiju caur gadsimtiem. Bet beigās, ja nu paliek laiks un ja jums ir kādi jautājumi tieši par to, kas tur tajā starpzvaigžņvidē notiek, kaut kādi putekļi vai gāzes vai kas, tad es domāju, droši var arī uzdot. Un kā parasti, jautājums var arī čatā tiem, kas baidās vai nevar ieslēgt mikrofonu. Tad, Juri, mēs vēl neredzam tavu prezentāciju. Tu droši vien vari pa šo laiku. Un drīz būs. Nu, ir? Ir. Paldies. Jā, lūdzu. Es varu runāt, ja man dzird? Jā, ir. Nu, reik tā tad, jā, es strādāju Ventspils savu. Jā, dzird, man liekas, ka te ir mazliet. Kas mazliet? Man liekas, ka mums ir mazliet aizturē, nu, kamēr skaņa aiziet līdz tevīm. Bet, nu, viss kārtībā droši vien ir vienkārši jāpagaida, ja kaut ko saka vai jautā. Jā. Jā, nu, ja kaut kos jautājums, to var jautāt uzreiz, kaut kā iestarpināt un tā, jo citreiz vienkārši aizmirstās vai nekļūst neaktuāls jautājums. Jā, nu tā tad es stāstīšu par astronomijas vēsturi un jāsaka uzreiz šitas būs tā kā, nu, mazāk tāds stāstījums un tā, bet vairāk tāds uzskaitījums faktiem, jo mums ir jānosedz vairākas tūkstošu gadus, kad astronomija bija pielietojamā zinātnē un reliģisko un visādi citāda nozare. Un pēc tam vairākas simtgadis, kad jaunā astronomija kļuva par sākumā, par tāpat kā alķīmija un fizika, par bagāto cilvēku laika pavadīšanas veidu, un līdz tā kļuva. Līdz tā, nu, turpinājumā kļuva jau par tādu tā kā zinātnisku pētījumu jomu. Un tas uzskaitāmais faktu materiāls ir milzīgs. Faktiski es jums varu iedot atslēgas vārdus, un katrs no tiem ir nu, īstenībā jau varbūt pat veselas lekcijas vērts patiesībā. Par dažiem es kaut ko varu pastāstīt, par dažiem varbūt laika nebūs. Un tā. Nu, ar astronomiju saistītās nozares ir, kā jūs redzēt, vairākas. Dažas no tām ir kļuvušas, nu, nevairs par zinātnēm, bet par aktuālām pielietojamām lietām. Un varbūt nākotnē, teiksim, ja mēs sāksim pētīt asteroīdus, tad arī astrofizika kļūst par pielietojamo vai vismaz daļēji par pielietojamo zinātni. Jā, bet nu, pašlaik palikušas ir kosmoloģija, fundamentāla astronomija un astrofizika. Tas ir tas, ar ko saprot astronomiju. Tā.
Astronomija ir saistīta ar, protams, ar to, ka mēs varam visi paskatīties debesīs un ieraudzīt kaut kādus tur spīdošus punktiņus, lielākus vai mazākus, kas pamazām kustās vai varbūt kā liekas, ka nekustās. Bet astronomiju virzīja tajā laikmetā, ka cilvēkiem varēja nevis tur tā atpūsties, bet vajadzēja cīnīties par izdzīvošanu. Astronomijas attīstību virzīja nu, ļoti tādas lietas, kas cilvēkiem palīdzēja izdzīvot. Tas ir no šiem varbūt svarīgākais ir Nīls un Divulpes plūdu paredzēšana, kas nozīmē, ka cilvēki ar plūdiem sagatavoties un pēc tam tur sēt un atkal pēc tam pļaut un dzīvot raženi. Un kas starp citu šajās te vietsēžu sabiedrībās ļāva izveidoties pārprodukcijai un liekēžiem, kuri jau varēja caurām naktīm dirnēt kaut kādos torņos vai laukos un skatīties uz kurā zvaigzne, aiz kura kalna noriet vai uzlēc un tā. Tas bija arī astronomijas sākums. Tā senā astronomija nozīmēja tādi fragmenti dažādi par to, kā tā astronomija attīstīsies pirms tam. Un pamatā, protams, šie fragmenti ir saistīti ar to, ka cilvēki kaut kur dzīvo ilgstoši uz vietas un varēja novērot, ka tur kaut kā šitā spožā zvaigzne vienu reizi gadā aiziet tam kalnam tajā iedobē. Vai šai gadījumā mēnesis aiziet noteiktā kalnā un skatoties no kaut kāda noteikta akmeņa, tas mēnesis kaut kur aiziet citur. Noreit vai uzvārts vēl pie tam fāzē kaut kādā. Un tā radās pirmie kalendāri. Tā, un Stonehenge arī ir kaut kāda saistība ar astronomiju. Svarīga lieta ir astronomijas attīstībā ir pieraksti, jo mēs nevaram paskatīties vienā dienā, debesīs atcerēties, kas tur ir, un tad otrā dienā skatīties un salīdzināt tas. Jo šeit vajag pierakstus visa gada garumā, ko cilvēki, ko var atcerēties papīrs vai papirus vai māla plāksnīte, bet neviens indivīds. Un mēs vēlāk redzēsim, ka tik līdz radās pietiekoši ilgstoši pieraksti, jo radās arī kādi, kas varēja tos pierakstus pētīt un uzzināt, jau izpētīt likumsakarības kādas valda debesu ķermeņu kustībā. Tā, un šie pieraksti notika Ķīnā, Ēģiptē, protams, kaut kas. Jāuzsver Babilonijā, kur kādā brīdī šie pieraksti tika ļoti sistematizēti. Tā, kas mums vēl ir interesants. Jā, ir šis te Nebras disks, tā ir zvaigžņu karte no Eiropas, tas ir bronzes disks, kas ir ar zaļu patinas kārtiņu, apdarināts ar zeltu. Un šis, piemēr, protams, ir saule, mēnes, bet te ir katram punktiņam, cik var saprast, ir sava zvaigzne atbilst. Šis te ir sietiņš, daudz zvaigznīts kopā, un šis te disks ir sākumā bijuši tikai mēnesis un saule un zvaigznes, un šie te malas, kas nozīmē kaut kādu šo te kā nu bija ekvinokcijas, kaut kādus tur leņķus vai kaut ko tur tādu, tie tika pievienoti vēlāk un pa šo te apakšā, pa to vēl zinātnieki strīdās, kas ar to ir bijis domāts, tas tika pievienots kā pēdējais. Tā, tālāk mums ir laika uzskaitīšana, ēnas pulksteņi, ūdeņas pulksteņi, observatorijas kalendāri. Tā, Ēģiptes kalendārs, jā, tas varbūt ir viens no senās Ēģiptes
tādiem paliekošākajiem sasniegumiem. Kalendārs, kas ir balstīts uz nu, dažādu savotu, tur ir dažādas redzējas, ka tas ir uz to, kad Sīrijus uzvērts vai kad viņš ir kaut kādā pozīcijā attiecībā pret sauli, bet nu, būtība ir tāda, ka tas nav mēnesis kalendārs, ka šis ir gada kalendārs, un līdz ar to viņš ir daudz precīzāks par jebkuru no vēlāk izmantotajiem mēnesis kalendāriem. Kas balstīt uz mēnesi kustību, kas nekādā veidā nesakrīt apaļos ciparos ar zemes kustību ap sauli. Un līdz ar to Sīrusa kalendārs ļauj eģiptiešiem precīzi prognozēt tos plūdus, kas viņiem deva izdzīvošanu. Un Sīrusa kalendārs tika izmantots, nu faktiski viņš ir pat pamatā mūsdienu kalendāra. Un Cēzara kalendārs arī balstījās uz Sīrijas kalendāru eģiptiešu. Eģipte tajā laikā bija Romas sastāvā. Tā, kas mums vēl ir? Jā, vēdz kā pergodinī. Tā tad Babilonija. Jā, Babilonija vēl otrs bez Eģiptes. Senais tiešām astronomijas centrs, kurā šī te priesteru kasta uzkrāja pierakstīja zināšanas un radīja zvaigžņu katalogus. Šie katalogi, starp citu, ir svarīgi, jo ir ļāvuši atšifrēt, un, kā zvaigznes ir pārvietojušās mūsu galaktikā noteikt, jo nu, viņiem bija bišķi savādāk tie zvaigznāji. Un senās zvaigznāju kartes ir fundamentālai astronomijā ir ar savu vērtību. Tas nozīmē nu, tūkstošu gadu pieraksts, ko mēs nevaram, lai kādu tehnoloģiju mums te būtu, mēs nevaram dabūt to, kādas zvaigznes ir tūkstošu gadu periodā. Un šie pieraksti mums tos dod. Protams, vēlāk ejot ir tīpaši, kur kaut kādā auglīga zeme dzīvojusi mirā un pārticībā un saticībā, viņiem ir šie viņu astronomijas pieraksti ir ļoti vērtīgi. Tā. Astronomijas Indijā. Tā, nu, pie astronomijas pieder arī karšu sastādīšana. Šīs te kartes centrējas ap Grieķiju, ap to, ko Grieķi zināja. Vismaz tās ir mums zināmās kartes. Un protams, dabiski, ka vidusjūrā ir zināma diezgan smalki, bet Baltija, tur, kur ir Baltijas jūra, tur pilnīgs kaut kas nezināms, tur dzīvo drakoni, kā sacīt. Kaut kādas teiksmes ir par Indiju un Lībiju un Āfriku un Āziju, bet maz kas vairāk. Nu, sarkanā jūra te vēl parādās. Tā. Vēl dažas kartes jau arvien detalizētākas, jau Un šajā kartē parādās jau arī Britānija, Baltijas jūra gan vēl nē, bet vēl tā, tas ir sengrieķu pētnieks Eratosthenes, nevis romiešu, kuris to Britāniju iekaroja. Tā. Nu, protams, kā visos laikos tas, kas ir mazāk zināms, tas ir radās, kā sacīt, sazvērestības teorijas, piemēram, tādas, ka savus aptumsumi nozīmē kaut kādu dievu iejaukšanos vai ļaunu zīmi vai vēl kaut ko. Un ir redz, šī aptumsuma kauja, kur, kā sacīt, pilsētas leģenda vēsta, ka valdnieki, vai vismaz viens no valdniekiem, zināja, ka kaujas laikā notiks aptumsums, un to izmantoja, lai pārtrauktu karu un noslēgtu mieru. Tā teiksma tāda ir, bet nu, tur ir tādi šaubīgie punkti, kurš no tiem valdniekiem tur bija dzīves, tajā laikā īstenībā vispār kurš nebija, un citas lietas. Bet leģenda tāda, ka tā ziņā ir, varbūt tur kaut kāds pamats arī ir. Tā. Vēl viens līdzīgs, kad pirms Persijas impērijas krišanas, kas bija nu, seno laiku, kā to nosaukt tagad, Amerika, tas, kas mums mūsdienās ir, vai varbūt drīz būs Ķīna, nu, galvenā valsts vispār pasaulē,
un viņas krišanu iezīmēja Saules aptumsums arī. Tālāk. Zinā, astronomija, ķīniešiem savus zvaigžņu katalogi, pateicoties, manuprāt, pateicoties tieši babiloniešu pierakstām un babiloniešu bibliotekām, kuras pārņēma Aleksandrijas, šī zināšanas Aleksandrijas bibliotēka Eģiptei, nu jau ir zināšanas, kas ļauj prognozēt aptumsumus, un ir Saules sistēmas modelis tāds, antikitērs mehānisms, ja kas grib, var sameklēt YouTube video, kāds viņš notiek šeit, es nemēģināšu to parādīt, bet nu tas ir mehānisms, kas paredz visu tobrīd zināmo planētu kustību Saules sistēmā. Un diezgan precīzi ar visiem epicikliem, nu, tāds interesants. Tas tiek atrasts nogrimis pie antikitēras savas kuģa dzelmē, un tā mehanizācijas vai tās tehnikas precizitāte, zobratu precizitāte, tur ir ļoti augsta. Droši vien tas aparāts maksāja milzīgu bagātību, ražot droši vien tomēr tāds nevarēja, tikai būvēt vienu pa vienam. Tā. Tālāk, kas mums vēl ir? Jā, Aristoteles dibina ģeocentrisko pasaules uzskatu, vai vismaz viņu iemieso kaut kādā darbā, un šis uzskats vēlāk, kā sacīt, pārņēma visu rietumu pasauli. Tai pašā laikā visi zin, nu tie, kas ir gudrie vīri, tie zin, ka zeme ir apaļa, zeme viņiem īsti nekad nav ticis uzskatīts, ka zeme jābūt plakanai. Vismaz kopš senatnes jau ir zināms, ka zeme ir apaļa un pat ir var aprēķināt zemes apkārtmēru jau senajos laikos. Tālāk ir Maķedonijas Aleksandra iekarojuma, īstenībā pirms tam jau, laikam tas ir, šo iekarojumu rezultātā Ēģiptē un Babilonijā uzkrātās zināšanas, nu gan droši vien novērojumu metodikas un tradīcijas, gan tieši šīs te novērojumu arhīvi saplūst vienā impērijā, vienā zināšanu tādā pasaulē, sengrieķu pasaulē. Uz tās balstoties sengrieķi izveido savu astronomijas skolu, kas stipri ietekmēja arī Indiju, jo, redz, Grieķija tajā laikā robežojās ar Indiju, iekarojuši Persijas impēriju, pakarojuši arī ar indiešiem. Jā, vēl zvaigžņu katalogs, tāds pirmais varbūt pilnīgais, kas ir kaut kādā piemineklī Romā vai Florencē vai kaut kur ir glabājies, izrādās mūsdienu acu priekšā, viņš kādu laiku bija domāts, ka viņš pazudis vispār. Jūlijs Cēzars, viņš valdīja vienu gadu, bet astronomijā viņš ir palicis ar to, ka ir ieviesis beidzot rietumu pasaulē sakarīgu kalendāru, kas nebija gluži precīzākais, to, man liekas, bija 365 dienas tikai garš gads, bet nu līdz tam bija vispār briesmas, teiksim, ja tur kaut kāds prelāts vai kas bija ievēlēts un vajadzēja, lai viņš valda drusku ilgāk tajā Romā, tad Romas senāts pieņēma lēmumu tur padarīt to gadu garāku. Ja tas patvaldnieks bija vai militārais diktators vai kas viņš bija sastrīdējies ar tiem senatoriem, tad pieņēma varbūt lēmumu, ka gadam ir jābeidzas ātrāk, lai viņš tiek to ātrāk mierīgi nomests no varas. Nu, protams, tur bija arī citi apstākļi, bet tā to laika skaitīšanu jau gāja liela putra. Tā, tas mums vēl senā astronomija. Jā, Ptolemais, balstoties uz Aristoteļa, izveido
nevis izveido, bet stiprina, var teikt, geocentrisko, tas ir zemes centrisko visuma modeli. To zemes, bet planētu kustību, kas nav guži tāda, ka mēs no zemes skatāmies, viss mums smuki riņķo apkārt. Ja zeme kustās, teiksim, ātrāk par Marsu, ap savu orbītu, tad ir viens brīdis, kad Mars kustās apakaļgaitā, to met cilpu debesīs, un šo cilpu sauc pa epiciklu. Bet viņi to kaut kā sekmīgi tur ignorēja, izskaidroja un pieņēma, ka Zeme vienalga ir visuma centrā. Pie tam viena no idejām bija, ka Zeme ir centrā, Saule griežas ap Zemi, bet visas pārējās planētas griežas ap Sauli. Tā. Pompejas mēle, tas ir seno, tas ir romiešu geogrāfs. Un te jau ir lielākas zināšanas, te ir Persijas līdzes parādījies, Kaspijas jūra jau bija, bet ir kaut kādas zināšanas pa Baltijas jūru parādījušās. Un Britānijā un Īrija, tās jau ir divas salas. Tā, viduslaiku sākums. Romas viduslaiku sākumu iezīmē rieptumu Romas impērijas sagrošana. Līdz ar to, tur sākas tā Itālijā, Spānijā, Ziemeļa Afrikā, tur daudz dažādas valstis dzimst un rodās, tur nav nekādas stabilitātes, un tā astronomija tur lielā mērā izšķīst. Astronomija noteikti paliek Austrumromas impērijā, kuras teritorijas pamazām, tur pa gabalām, nonāk musulmaņu kultūrā. Tātad klosteri nodrošina kaut kādu zināšanu saglabāšanos Rietuma Eiropā, bet tikai kaut kādu, jo Rietuma Eiropā pēc tam šīs zināšanas dabū apakaļ no Arābiem. Ķīnā un Indijā arī ir dižas valstis, kas spēj kaut kādu mieru nodrošināt, un līdz ar to arī šajā laikā, 6. Gadsimts, arī nozīmē, ka arī šajās zemēs astronomija ir uzpolkumā, un tur tiek uzkrātas zināšanas, un dažas vērtīgas lietas ir novērojušas tieši no Austrumu zemēm. Tātad aktīvs posms ir musulmaņu astronomijā, lielā mērā pateicoties Ptolemaja darbu tulkojumam arābiski, un arābu pasaule, jāsaka, arābu valdītā pasaule ir ļoti plaša, un piemēram šis te Ulugbeka observatorijas zvaigžņu pozīciju mērīšanas, kas tas tur ir milzīgs sekstants, tas laikam ir, tas atrodas tagad Uzbekistānas teritorijā, Samarkandā. Tā kā šīs zināšanas visu laiku papildinās, un tas zināšana kopums pat pārceļo gan no vienas kultūras uz citu kultūru, un viņš tur var arī tikt saudēts. Bet paldies Dievam, kaut kā vienmēr kāds saglabāja šīs zināšanas. Tā. Venēras tranzīta novērošana, zvaigžņu katalogs. Tā. Un redz Ķīnā 1054. Gadā novērotā supernova 1054, kas ir šī te bildīte kosmiskā. Un jāsaka, ka šis objekts ir viens no visvairāk pētītajiem objektiem mūsdienu astronomijā, astrofizikā. Viņš ir tuvu. Tie procesi, kas radīja to supernovu, tas triecienvilnis ar vien vēl iedarbojās.
Līdz ar to šī fizika, ķīmijā, viss, kas nu, tur visādi kvantu efekti, kas tur notiek, tie visi ir aktīvā darbībā novērojami. Tāpēc šis objekts mūsdienu astrofizikā ir devis ļoti daudz, un ķīniešu novērojums, kas pateica, kad tas notiek, tas ir svarīgs, jo tas ļauj izsekot, kad viņa uzsprāga, mēs zinām, kā varam sekot, kā viņa ir, šis miglājs ir supernova ir izplatījusies vai attīstījusies. Jā. Tā. Indija. Jā, Indija ir raksturīgi liela metalurģija, viņiem ir tādi ļoti seni, arī pilsētās kādi dzels stabi uztaisīti, kas vienkārši ņem un nerūsē, stāv simtiem gadu, un tāpat viņiem ir paticis tā izgatavot dzels debesu globus. Un izšķirošs notikums austrumos Ķīnā, kas beigās ar Mugalu impēriju aiziet arī uz Indiju, apstājās tikai pie fanātiska pie Ēģiptes, kur tobrīd valda fanātiski mameluki, nu faktiski sacāvušies vargi, kas spēja apturēt mongoļus. Bet visi austrumi tiek, tur ārkārtīgs lietas notiek, pilsēta sagraušana un genocīds, nu šausmas, tur nekādas zinātnes nenotiek. Bet nu, tieši gandrīz pirms tam, krusta karu rezultātā arābu zināšanas, no kurām liela daļa viņi paši ir pirms tam dabūjuši no Grieķiem, nonāk Rietumu Eiropā. Tas ir svarīgi, tas ievada renesanses, zinātnes attīstību renesansē. Protams, ne tikai astronomijas, bet arī citas. Jā, un izrādās ķīnieši jau ir pirms, cik tas iznāk, 500 vai 400 gadiem izdomājuši to, ko izdomāja Koperniks par elipsveidu orbītām planētām. Tā. Tā tad Koperniks, cik tas ir, ne tikai 300 gadi. Koperniks sagaida, kad viņš tūliņ nomirs un publicē savu darbu par heliocentrisku visuma teoriju. Viņa teorijā, nu, kā mēs varbūt šeit var redzēt, planētas riņķo ap pilnīgi precīziem apļiem ap Sauli. Un ap Zemi riņķo mēnesis arī ap precīzu apli. Un šis ir tas pamats, kas uz kā balstās turpmākā astronomijas attīstība rietumos. Tā. Tycho Brahe ir izceļās ir vēl viens astronoms, kas izveido zvaigžņu katalogu, planētu katalogu, precīzāk planētu kustības katalogu. Un uz tā balstoties, tas ir nākamais solis, kur notiks nākamā attīstība. Tātad Gregora kalendārs, tas ir, man liekas, tas ir mūsdienu kalendārs, kas, starp citu, Rīgā izraisa kalendāru nemīrs, nu, kas ir kopumā rīdznieku vai latvisko rīdznieku neapmierinātība ar vācu uzkundzēšanos. Tā, jā. Viens no upuriem zinātnes vārdā sadedzinās Giordano Bruno 1600. Gadā. Vēl viens zvaigžņu katalogs. Katrs katalogs, nu gandrīz katrs ir arvien labāks, precīzāks aptvert vairāk zvaigznes. Kaut gan nevienmēr, bet parasti tā ir. Keplers. Kepleram arī savu pārnu, tāpat kā Tycho Brahem, un kopš viņiem tādus īstas pārnovas vairs nav novērotas, kaut gan nu, viņas vajadzētu novērot tik pa pārsimts gadiem, bet pēdējā
Tāda ar acīs saskatām bija tikai 1604. gadā. Un svarīgs atklājums, izgudrojums ir teleskops. Tur ir strīdi, kurš viņu īsti izgudroja, bet 8. 1609. gadā Galileo uzzina, ka teleskopu tādu var sataisīt, no izgatavot no divām lēcām. Viņš pats to izgatavo lēcas un skatās, kā viņas tur, kādā attālumā viņas jābūvē un uzbūvē teleskopu un faktiski atklāj un uzraksta un nopublicē savā brošūrā visu, kas vien tobrīd vispār bija atklājams ar teleskopu. Protams, pēc tam cilvēki atjēdzās, ka var būvēt lielākus un lielākus un lielākus un lielākus teleskopus un atklāt ar vien vairāk, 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 vairāk. Tā, Keplera pirmie divi likumi par planētu kustību. Planētas kustās pa elipsi un kaut kā tā. Jā, es vairs neatceros visus tos likumus. Tā, tālāk. Saules plankumi novēroti, kas varbūt ir mums liekas tāds sīkums, bet kas īstenībā arī ir viens no novērojumiem, kas grauza pamatus šitai perfektajai pasaules uzbūvei, ko atbalstīja baznīca, jo parādīja, ka saule nav ideāli perfekta. Pat saule ir plankumi. Tas teiciens tieši to arī nozīmē. Pat saule ir plankumi. Tā, atklājam miglāju un trešais planētu kustības likums, ka vienādā laika posmā planētu kustība apraksta vienādu laukumu savā orbītas elipsē. Kaut kā tā. Tas otrais. Otrais, nu kurš tad bija trešais? Šitas ir trešais. Trešais ir tas pa labi. Otrais ir tas pa kreisi. Ā, nu brīnišķīgi, jā. Kāds to zina? Tas aug ozoli Baltijā. Tā. Keplers paredz Merkura pāriešanu saules diskam. Galileo publicēja savu dialogu. Vai šis, vai cits bija tas darbs, kur šis zinātnieks uzrakstīja visu, ko vien zināja un beigās piebilda, tas viss varētu būt tā, bet īstenībā ir tās lietas, ir tādas, kā mūsu dievišķā baznīca saka. Bet darbs tika publicēts, un tie, kas mācēja lasīt, izlasīja to, ko vajadzēja. Galileo beidzot tiek, kad viņš to publicēja, 33. gadā, ir spiests atsaukt savas teorijas par ķecerīgām saules sistēmām. Stāsta, ka viņš ejot ārā no inkvizīcijas, esot nočukstējis, ka tomēr viņa griežas par spīti visam. Galilejs netika sodīts ar nāvi, bet sodu viņš saņēma. Viņam bija, man liekas, ka pat mūža ieslodzījums dzīvesvietā, kā tas saucās, mājas arests. Es pat biju tajā mājā, es šaubos, vai kāds no mums dzīvo tādā mājā, tā ka tas sods varbūt nav tik briesmīgs. Tā māja ir ļoti iespaidīga, izcila, pils gluži nē, bet tā. Tālāk Veneras pāriešana saules diskam, mēnesis karte. Jā, nu jau ko vairs neviens nevar atklāt, ir novērojumi ar lielākiem un lielākiem teleskopiem, kas nozīmē jauns un jauns atklājums. Tā Marsa polārās cepures. Ņūtons sāk savus pētījumus. Tā skaitā izgudro reflektoru. Līdz šim teleskopi bija refraktori, tas ir ar lēcām, kam ir būtisks trūkums, jo lēcai jābūt lielam teleskopam, lēcai jābūt ar lielu diametru un masīvai. Tur viņu nevar padarīt kaut kādu plānāku un tādu. Viņai jābūt ar kaut kādu konkrētu precīzu formu, viendabīgai, lai viņa pareizā veidā laustu gaismu.
observatorijas Parīzē un Grīnvičā. Un tālāk jau pamazām šī astronomija kļūst par zinātni. Tā, Ņūtonam uzkrīt uz galvas ābols. Tālāk Halei kometa atgriešanās. Halejs to pats nepiedzīvoja, bet tā tika novērota. Un pēc tam pie tās pat aizlidoja arī kosmiskais aparāts un izpētīja tā Flamstīda zvaigžņu katalogs. Tur Flamstīds par šo katalogu ļoti kasījās ar Ņūtonu. Vēl vienu laikam zinātnieku, kas uzskatīja, ka tas katalogs ir jāpublicē pa katru cenu, bet Flamstīds uzskatīja, ka viņš nav pārbaudīts un bija pat tāda epizode, ka viņš tur ir tas Flamstīds sadedzinājis kaut kādus 300 eksemplārus šī kataloga, kas jau ir izdots, tāpēc, ka tas Ņūtons vienkārši nospēra to. Tā, kas mums vēl ir Halejs, tā Svedenborgs, tas ir vispār interesants personāžs propinē saules kustības veidošanos, tā komēta ar sešām astēm. Šis sešas astes ir iespējamas tāpēc, ka komēta izdala dažādas gāzes, un dažādu izmēru putekļus, kuriem varbūt arī dažādi sastāvs, un kuru katru līdz ar to uz tiem dažādi iedarbojās saules starojums, kas viņus vienu stiprāk pūš projām no sevis, un citu okal varbūt gandrīz neietekmē. Tālāk, Immanuels Kants. Tādu būtisku filozofisku principu proponē, ka būtībā, ka saule nav unikāla, saules sistēma nemaz nav unikāla, tad kosmoss paliek vēl lielāks. Tā, Halejkomētas atgriešanās, Venētas atmosfēra, jā, un Mesijē miglāju katalogs. Viņš meklēja komētas, bet atklāja, kad ir debesis, ja tā paskatās ar kārtīgu teleskopu, debesis ir pilnas ar objektiem, kuri nav punktiņi, kuri nav zvaigznes, kuri ir skaties, tu regulē kā gribi, bet viņi ir un paliek tādi izpoduši kaut kāds mērējumi debesīs. Tā, Heršels atklāja Urānu. Šie visi atklājumi ir radušies būvējot lielāks teleskopus. Tas nav, kad kāds paņēmis to pašu un skatījies, bet tas ir ar vien lielāks. Viņš ir daudz ko atradis, un atradis cilvēks arī kaut ko jaunu, kas ir ierakstāms vēsturē. Heršela milzīgais reflektors izskatās pēc šausmīgu lielgabala. Tā. Saules, vēl viens hipotēzes, ka saules sistēma no miglāja. Jā, 1801. Gads tiek atklāta Cerēra. Un, astronomi jau tajā laikā bija ievērojuši, ka starp Marsu un Jupiteru ir sprauga, kurā, tā kā prasītos būt planētai. Un, ņemot to vērā, tad viņi beidzot tā kā atrādas sagaidīto planētu. Diezgan drīz konstatēja, ka tā Cerēra ir šausmīgi maziņa, tāpēc viņi arī nebija ievēroti tik drīz, bet Cerēru beidzot uzskatīja par to trūkstošo planētu. Pēc tam šajā spraugā atklāja arī citas planētas, kas tur Vesta un Palāda, un pēc tam tur jau desmitos gāja. Līdz vienā brīdī saprata, ka šitie visi objekti īsti neviens cits no cita neatšķirās, visi citi ir maziņi, visi citi ir stipri mazāki par jebkuru no planētām, un līdz ar to ir uzskatāmi par viņus, tā sacīt, pazemināja par to, ka viņi nav planētas, viņi vienkārši kaut kādi debesu spīdekļi. Tā, meteorītu, līdz izskaidro meteorītu dabu. Šis laikam ir Fraunhofera saules attēls. Tā, meteorītu lietas Ziemeļamerikā.
neregulāritāte Sīrijas kustībā. Mēs jau sākām pētīt citas zvaigznes. Astronomiskā fotografija, Doppler efekts. Nu, Doppler efekts ir ļoti svarīgs astronomijā. Un es gan nezinu, vai šeit viņi atklāja attiecībā uz skaņu vai uz gaismu, bet katrā ziņā tas, kas uz astronomiju attiecās, tas, kas ir uz gaismu. Un Doppler efekts, jeb sarkanā nozīme, ir tas nobīde, ir tas, kas mums ļauj saprast, piemēram, ka visums izplašās, ka vairums galaktika no mums attālinās. Tā. Fukos vārsts pierāda, ka Zeme griežās. Nu, tiešām Fuko, viņš vismaz vienā no variantiem, viņš nokarināja to svārstu lejup no, man liekas, Parīzes divmātas katedrāles. Tā ir būtībā masīva bumba, kaut kādas ķēdes vai stieples galā. Un palaižot šo bumbu vaļā, viņa pati no sevis sāka kustēties virs grības. Tas ir tāpēc, ka Zeme griežās, bumba griežas līdzi, bet Zemes, nu, izsakot, tur ir šitie efekti, par ko es varbūt tagad neskatītu roši īpaši, tāpēc, ka viņš pats īsti nesaprot. Bet tas pierāda Zemes kustību. Tā. Katalogs, kas mums ir Sīrijus B atklāšana. Sīrijusam ir arī C zvaigzne, kā mēs zinām, visi labi. Tā. Moderna astronomija, tā. Volfara J zvaigznes, nu, zvaigžņu tips, tas starp citu. Ja kāds nezin, Volfara J zvaigznes ir masīvu zvaigžņu kodoli, kas ir nometuši ārēju apvalku. Nu, viņi faktiski atkailināti kodoli ir, kuram varbūt apkārt vēl kaut kāds atlieks, kaut kāds miglājs no tās nomestās, un kas drīz vien kļūst par supernovām. Tā bija līdz meteorlietus, Marsa pavadoņi, lielais sarkanais plankums uz Jupiteru. Es nezinu, kāpēc viņš tikai tagad kļūst redzams. Nu, it kā ir tā teiksmē, ka to ir novērojis arī jau Galilejs. Un Galileja novērojums to jau kaut kādus 400 gadus senātnē atbīd tā lielā sarkanā plankuma eksistēts. Bet nu, tā droši viņš eksistē kaut kādus laikam 150 gadus. Tā, dubūt zvaigznes observatorijas Amerikā. Līdz ar to Amerika pieslēdzās arī astronomijas virzīšanai. Tā, 1900. Gads ir teorija, ka planētas veidojušās no aizmetņiem Saules masas izvirdumā, ko izraisījusi Saulei garām ejoša cita zvaigzne. Tagad īsti tas tā nav, bet teorija pati pa sevi, nu, īstenībā ir interesanta. Un varbūt kaut kāda analoga kosmosā, procesa kosmosā kādreiz arī notiek. Tā, Einšteina speciālā relativitātes teorija 5. Gadā. Hercšprunga Rasela diagramma. Raķešu izmēģinājumi. Jā. Tālāk. Tā Einšteina vispārīgā relativitātes teorija. Īsi sakot, viss ir relatīvs. Tas ir tas, ko Einšteins pateica. Mēs jau ko varam uzskatīt pa atskaites punktu un no tā mērīt izējot jebko. No šī pieņēmuma daudz kas izriet. Tā ir skaitā, ka gaismas ātrums ir, nevar tik pārsniegts. Un tā. Un ka ķirmenis, kas tojas gaismas ātrumam, sasniedz ar vien lielāku un lielāku masu. Un tāpēc viņš nevar pārsniegt. Es ceru, ka man dzird, ka es te nav spaklus. Dzird. Tā. Jā. Nu, izlasīt jūs paši mākat. Jā, šis te Godarda raķeti pirmā, viņa ir redz dizains, bija tāds, ka nu, Godards izdomāja, ka būs raķete stabilāka, ja viņa to
raķeti nevis stums, bet vilks. Tāpēc viņš to degvielas tvertni novietoja apakšā zem dzinēja, lai palaistu. Un, lai palaistu to visu, ievietoja rāmī. It kā ir, tā fiziski liekas, ja mēs kaut ko velkam, tas ir stabilāk nekā stumjum, kas var vieglāk noiet no ceļa. Bet, raķetēm tur atšķirības nekādas bija, ja tā raķeta bija šķība, tad viņa nogāzās arī tad, ja viņa vilka to, ja tas dzinējs vilka to raķeti. Tāpēc visām nākamām raķetēm ir dzinējs vienkārši apakšā un degvielas tvertne, tas ir, kas ir masas centrs augšā. Tā. Galaktikas centrs atrodas strēlnieka virzienā. Hubble likums, jā, sarkanā nobīde, tas ir tas pats Doppler efekts. Pēc Lovela paredzējuma Tombo atklāja Plutonu. Tas ir vispār dīvaini, kā viņš atklāja, jo tas paredzējums bija balstīts uz Plutona ietekmes uz Neptūna orbītu, bet tagad mēs zinām, ka Plutons ir šausmīgi maziņš attiecībā pret Neptūnu, un viņš nevar ietekmēt īsti tā nopietni to Neptūna orbītu, ir pilnīgi otrādi. Jā, tālāk, 31. Gads. Tiek atklāti kosmiskie radioviļņi. Janskis to izdara, kas bija telefonu kompānijas Bell darbinieks. Tas mums ir tālāk. Tas mums ir tālāk. Interesanti, ka Janskis novēroja trīs dabiskus kosmisko trīs dabiskus radioviļņu avotus. Tie bija šis te no galaktikas centra. Es nezinu, vai tad no saules nenāk, no saules arī nāk radioviļņi. Tā, bet tad otrais bija tuvi zibeņi, un trešais bija tāli zibeņi. Tā kā tie ir mums galvenie astronomijas, bet radioastarojuma avoti. Dabiskie. Iespējams, ka daudz jaudīgāki par mākslīgajiem, vismaz vienu daļu. Tā. Tālāk, 20. Gadsimta astronomija galaktikas spirālveida uzbūve. Tas ir līdzīgi kā citām novērojumām galaktikām veselai pusei. Tālāk, interesantas sekas ir kodola laikmetam. Amerikāņi sūtīja kosmosā satelītus, kas lai novērotu vai krievi nepārkāpš kodola ieroču izmēģinājuma aizliegumu. Un viņi atklāja, ka krievi nepārkāpš, bet viņi atklāja, ka gamma stari, tas ir tie stari, tādas enerģijas stari, kas atbilst pārvērtībām atomu kodolās, gamma stari nāk no kosmosa, pie tam pat ne no saules sistēmas, bet no kaut kāda tālā kosmosa. Gamma staru uzliesmojumi. Tālāk, 98. Gadā mēs secinām, ka visuma izdošanās pātrinās. To palīdzēja konstatēt šādus te tālu galaktiku novērotījumi, kas šis ir Hubble ultra dziļais lauks. Internets maina zinātni. Tā. Kas ir interesanti un kas guži negaidīti man pēkšņi noderējis pašam savos spētījumos, ka Voyager 1 tagad ir izlidojis no savas sistēmas un viņš knapi dzīves vēl ir viņam tas radio izotopu ģenerators vēl pa kaut kādiem, 10% tikai enerģijas strādā, bet tos dažus mērījumus, ko tas Voyager sūta, tie mērījumi nāk jau no jau liecina par starpzvaižu telpu, nevis to telpu, kurā dominē saules starojums. Tajā starpzvaižu telpā dominē kosmiskie stari no tālām kaut kādām milzīgām eksplozijām un enerģētiskiem notikumiem, nevis vairs no saules.
Un līdz ar to arī magnētiskais lauks ir cits, un šo daļiņu kustība ir cita. Un šie mērījumi ir tieši apmēram pirms 10 gadiem pavirzīja uz priekšu mūsu sapratni, kas notiek aiz Saules sistēmas robežā. Būtiski, kas it kā varbūt neiemantoja lielas ziņas, bet tā bija maza revolūcija. Tā Higgsa bozons tiek atklāts, vai, kur es aizbraucu, kosmiskais aparāti apciemo Vestu, Cereru un Plutonu, kas visas izrādījās ļoti interesantas, un Plutons ir vispār unikums ar savu, kā nu viņam bija tāda svāpekļa putrā peldoši ūdens ledus kalni tajā uz Plutona ir. Protams, viss kaut kas cits arī interesants. Tālāk šķidra ūdens pēdas uz Marsa, 16. Gads gravitācijas viļņu novērošana, kas arī ir, kas ir liela revolūcija zinātnē, kas dod pirmo reizi īstenībā atskaitot fotonus, otrs varbūt ir kosmiskie stari, tad šis būtu tāds trešā šķira, kas mums nes informāciju par tālo kosmosu. Tāpat kosmiskie aparāti, kas riņķo ap Saturnu, Jupiteru, konstatē, ka uz šo lielo planētu pavadoņiem ir zemledus okeāni, šķidras ūdens, līdz ar to varbūt dzīvība. Tā, šķidras ūdens pēdas uz Marsa jau ir, bet šeit ir ar bildi. Šīs te tumšās svītras, tas ir tās ūdens pēdas, kas ir sezonāli parādās un pagaist pēc tam. Tā. Par tām ūdens pēdām viņi domā, ka varbūt tās tomēr nav ūdens pēdas, varbūt tās ir tā kā smilšu nogrūmi lavīnas, kas kaut kāda iemesla dēļ tajās sezonās parādās. Jā, varbūt. Es neatradu, es beigu meklēju, bet es neatradu, bija arī bildi, kur parādās krāteris no augšas, un tās ūdens pēdas ir gaišas. Tas ir tādas, ka, ko atstāja iztvai, tas ūdens, ja tur ir šķīdras, tad viņš var būt ļoti, ļoti, ļoti sāļš tikai, tāpēc viņš var būt šķīdras. Un ja viņš nonāk virspusē, viņš ļoti ātri iztvai, ko tur uz Marsa ir simtdaļa atmosfēras spiediena tikai. Un ir arī gaišas ūdens pēdas novērotas, kurām bildes nevarēja sameklēt. Jā, tā 21. Gadsimta astronomija, un tagad jau tie atklājumi, un starp citu, un tiešām lieli atklājumi notiek šausmīgos tempos pēdējās 10 gadēs. Saules sistēmai caurskrējoši jau divi kosmiskie ķermeņi, pie tam viens ir tāds, kuram gan drīz vai nav analogu Saules sistēmā, kas ir būtībā cieta šķemba, acīm redzot, no kaut kādas planētas, kas griežās tur kaut kādā trīsdimensionālā rotācijā uz visām pusēm. Un otrs objekts ir starpzvaigžņu komēta. Tas ir klasiska komēta. Ledus objekts, bet arī, kuram orbītā, kurš ienāk Saules sistēmā un pienāk Saules sistēmas Saules tuvumā, kļūst par komētu ar visu savu asti un pēc tam atstās arī Saules sistēmu. Viņš jau pat tika novērots jau gandrīz vai apakaļceļā konstatēts. Un pēdējais ir šogad vēl nosēdās Perseverance, planētas izpētes aparāts uz Marsa, kur tiks meklētas jau tieši dzīvības pēdas. Vairs ne ūdens, vairs ne tur kaut kādus ģeoloģijas, bet tieši dzīvības. Tā kā tiek uzdots viens no pašiem galvenajiem, vairs ne uzdots, bet pētīts, atbildēts viens no pašiem galvenajiem jautājumiem, kas vien ir astronomijā, vai kaut kur citur arī ir dzīvība. Tā, tas ir arī viss. Paldies par uzmanību. Jautājumi čatā nav bijuši, bet droši var jautāt tagad. Es vēl domāju, varbūt tu tomēr vari mums parādīt to antikīteres mehānismu YouTube. Es domāju, ja tu pārslēdz ekrānus,
tad nu, gan jau, ka mums raustīsies mazliet, bet tas nu, nav tik būtiski. Līdz šim ir sanācis arī video skatīt. Labi. Nu, es jau nezinu, man liekas tur tā. Ah. Antikitēra. Tā, tūliņ. Kur es esmu tagad? Tu vēl neesi. Tiem, Rīt. kas beigās pievienojās, es varu pastāstīt, ka nākamreiz pie mums būs Mārtiņš Gils. Viņš stāstīs par laika skaitīšanu, koordinātām un saules pulksteņiem. Un pēc tam nāks būs Florians, kurš strādā Cietvielu fizikas institūtā. Viņš stāstīs par elementāru daļiņām. Kas tie tādi neitroni, kas tie tādi protoni, kas tie tādi gamma stari. Mēs redzam kaut ko, jā. Es ceru, ka jūs... Jā, mēs redzam. Mazliet raustās, bet viss kārtībā. Saules zobrats, tas ir viens gads. Un tas augšā ir tas, ar ko viņu griež ar roku. Ā, jā. Tad mēnesis zobrats un aptumsumu zobrats. Dažādiem cikliem. Pat olimpiskās spēles. Es domāju, ka tas cilvēks, kuram šo agregātu taisīja, nu, viņš būtu ļoti daudz ar to ieguvis, bet, piemžēl, līdz viņam tas nenonāca. Cik es saprotu, viņš ir... Droši vien, jā, nu, viņš laikam bija arī samaksājis naudu, lai gan nu, nevar zināt. Bet viņi mūsdienās ir laikam izpētījuši to visu ar kaut kādiem radariem vai lāzeriem vai ko, nu, kā tas tur iekšā ir, jo viņš jau ir nu, tāds jūrā atrasts un viss sarūsējis un sabeidzies, nu, nevar taisīt viņu vaļā, bet no tā, kas tur ir redzams, nu, dažādu skaneru veidā, viņi ir uzbūvējuši jaunu aparātu, kādam tam vajadzēja izskatīties. Un tad no tā arī ir viss, kas šeit katras planētas griešanās. Principā tāds, kā mūsdienās ir mūsu programmas uz datoru, teiksim, kur mēs stelariumā varam pabīdīt uz priekšu datumus un redzēt, kas notiek, tad tajos laikos šeit tas viss jau bija. Mehāniskais dators. Nu jā, tieši. Mehāniskais stelāriums. Cik es saprotu, tur ir viss ar roku. Redz, kur ir tas kloķītis, viņu vienkārši ar roku griež. Nu, un tad droši vien pēc nu, kaut kādiem citiem parametriem, ja tev ir nu, kalendāra diena uz galda, nu, tu viņu izgriez līdz tam brīdim. Tas jau nebija, tas nebija automātiski. Tas nebija nu, tāds sekojošs rādītājs. Nekādas baterijas tur nebija iekšā. Bet tu, ja tu... ja tu gribi zināt, kur būs saule pēc 30 gadiem, tu pagriez 30 gadus tālāk un to uzzini. Jā.
Nu, jā, tā. Vēl kādam varbūt ir vai jautājumi, vai ko papildināt? Droši. Pēc iepriekšējiem pierakstiem, ja tev ir, nu, visi saulzeptumsumiem, teiksim, ir tas cikls, saros cikls, un ja tev ir pietiekami daudz pierakstu, tas, ko Juris sākumā teica, ka bez pierakstiem, nu, nekā, tad tu, nu, vari pa pēdējiem 100 vai 200 gadiem paskatīties, kā tas ir noticis, un veikt kaut kādas, atrast tur kaut kādas likumsakarības un paredzēt nākamos. Savukārt, aptums un pilnīgi noteikti pēc cikla, jā. Halei komēta, kur viņš bija paredzējis to komētu, tur savukārt bija tā, ka viņš izrēķināja tās orbītu. Nu, nu, protams, tas arī noteikti pēc cikla, bet kā tu vari zināt, kā viņi lido? Nu, viņi novēro vairākas dienas pēc kārtas, vai cik nu viņi tur rādījās, man liekas, ka Tas ilgst vairākas nedēļas atzīmē to atrašanās vietu starp zvaigznēm, un nu, tad, kad viņa jau ir pazudusi, tad tev ir vesela čupa ar rādījumiem, un pēc tā tu vari novilkt to elipsi, kādā viņa lido caur zvaigznēm uz zvaigžņu kartas, un saprast, vai tā ir elipse, vai tā ir kaut kāda parabola, vai tā ir hiperbola, Jo tajos gadījumos, ja tā orbīta ir hipergola, tad tas nozīmē, ka tas objekts ielido Saules sistēmā tikai vienu reizi, bet ja tā sanāk elipse, kaut arī ļoti izstiepta, tad viņš noteikti atgriezīsies, un pēc tā izstiepuma var saprast, kad viņš atgriezīsies. Kas vēl ir tādi cikli? Nu? Jā, ir divi tādi. Vispirms bija novērojumi tik daudz, lai prognozētu kaut kādu īsu laiciņu priekšu, un nākamais jau līmenis bija, kad bija tik daudz, lai jau izvilktu likumsakarību, nu, formulu faktiski. Kas tika, ko arī manu senie grieķi, kuriem jau bija, nu, kopš Babilons jau varbūt 1000 gadu uzkrājumu, līdz noteikti Aleksandrijas bija noteikti, protams. Nu, mums ir vēl daudz laiks līdz 8, tā kā, ja kādam ir kādi neatbildēti jautājumi par patiesībā jebko, jo nu, šajā stāstījumā mums ir viss, kas ir astronomijā noticis, tad droši var jautāt, un mēs kopā mēģināsim atbildēt. Ar aptumsumiem ir tā, ka viņi notiek ik pa... Nu, pareizāk sakot, četru gadu laikā notiek 3 aptumsumi. Un viņiem ir kaut kāds, cik tur, es neatceros, bet apmēram 30 gadu cikls, kad viņi atkārtojas tieši pa to pašu trajektoriju, tikai ar kādu 15 grādu pārbīdi uz dienvidiem vai ziemeļiem. Neatceros uz kuru pusi, bet nu jā, tieši tā pati trajektorija, un tad nu, pēc kāda laika tas sākas no gala, un tad nu, tas jau ir cilvēka dzīves laikā paredzams pasākums. Jā. Daudz jāpieraksta. Kas ir interesantas aktualitātes starpzvaigžņu telpu pētījumos, tev, Juri, jautā čatā? Starpzvaigžņu aktualitātes? Viens tas, ko es teicu, ka tagad ir tas Voyagers izgājis no savas sistēmas, un varbūt kaut kad drīz arī otrs Voyagers iesārā, un interesanti, ka viņš iet uz otru pusi no savas sistēmas. Un, nu, mums ir zināms, ka saule kustās pa galaktiku, tāpēc tai saules
Jāsaka tā, precīzāk, nevis sauss sistēmas, bet rajona telpā, kur dominē sauss starojums. Un tā tad saule kustās galaktikā. Un tāpēc tā hipotēze bija, ka tas apgabals ir izstiepts. Priekšā viņš tā kā saplacināts un aizmugurē tāds garāks. Bet tas, ko tas, laikam, otrais Voyagers saka, ka nē, kas tas saules apvalks ir apaļš, ka viņš nav tāds. Nu, kas vēl starpzvaigžņu telpā, nu, protams, tur ir, ja teiksim, drīz būs Džeimsa Veba teleskops, kas nu, daudz ko darīs ar savu infrasarkano milzīgo aci, bet tai skaitā varēs ieskatīties ļoti dziļi zvaigžņu dzimšanas apgabalos, un droši vien tur būs kaulērums ar atklājumiem, tāpat kā bija tad, kad tagad Alma tika atklāta. Tas ir Atakamas submilimetru teleskopu kopa. Kaut kādi daudz desmit teleskopu tuksnesī, kas ar ļoti augstu precizitāti un jutību var redzēt radio viļņos, tieši tur, kur saskatāms molekulas, tajos viļņos var saskatīt notikumus, kas ir pietuvinājis jau teiksim, mums tik tālu, ka mēs jaunu nu pat dzimušām zvaigznēm jau varam saskatīt viņai tajā vēl diskā, gāzu putekļu diskā, kas vēl nav izsīķis. Varam saskatīt šķirbas, pa kurām riņķo, acīmredzot, riņķo planētas. Tas tā interesanti. Nu, tādi vēl jaunumi, jo es jau visus nezinu. Es tā starpzvaigžņu vide jau ir viena apakšnozara, kurai vēl ir, nezinu, cik apakšnozaras, un kad, no kurām es tā vienu tur vairāk interesējos. Kas ir tas, ko tu dari tieši savā darbā? Es visvairāk nodarbojos, es redzu, esmu ķīmiķis pēc pamata izglītības un nodarbojos ar ķīmisko procesu, ar to, kā molekulas pārveidojās, tās, kas ir uz starp zvaigžņu putekļiem izsēdušās. Tas ir visvairāk tās, sacīt, sasaist, nu, tāds saistošākais iemesls to pētīt ir, ka tur šajos, uz šīs te starpzvaigžu ledus veidojās organiskie savienojumi, kas var būt saules dzimšanas procesā, rašanās procesā ir nonākuši uz zemes vai protozemes un veicinājuši dzīvības rašanos šeit. Bet, nu, kas ir pats pa sevi, tur ir tādi daudzi mazi aspekti interesanti, kas ir par kuriem izpratne ir vēl tālu no pilnības un cilvēki pēta, teiksim, kaut kādus putekļus, bet tai pašā laikā pieņem, ka tie putekļi ir kaut kādi ļoti vienkārši. Un līdz ar to var izpētīt kaut ko pilnīgi nepareizu. Nu, ja ņem vairāk, ka putekļi ir sarežģītāki un tās reakcijas notiek tur uz lieliem putekļiem, uz maziem putekļiem, uz tādu sastāvu un šitādu sastāvu putekļiem, tad tie rezultāti var būt pilnīgi citi. Tas ir viena lieta, kur es darbojos, ka veidot izpratni par to, kā tieši notiek molekulu veidošanās uz putekļiem un kāpēc tā notiek tā. Jā. Vai tu tos putekļus skaties kosmosā, vai tu skaties kaut kādā laboratorijā tādas putekļus, kas ir uz Zemes? Es tos procesus, kas notiek uz putekļiem, es modelēju ar datoru, sēžu pie datora, sekoju, nu, balstoties uz tā pirmkārt, ko kāds cits novērojis kosmosā. Radioastronoms, kas ir nolasījis
molekulu koncentrāciju kaut kādā miglājā, kur ir zināmi tādi apstākļi, viņam apmēram tāda vēsture. Nu, tad var mēģināt saprast, kas īstenībā tajā miglājā ir noticis. Un no šīs te molekulu pētīšanas var saprast, kāda īstenībā ir bijusi miglājam, tam, teiksim, zvaigznes veidošanās rajonam, nu, kur dzimst viena konkrēta zvaigzne, kā viņa ir veidojusies, cik ātri viņa ir sarāvusies, kas tur ir, teiksim, tad, kad saule dzīmā, mums te ir pēc izotopiem noteikts, ka saules dzimšanas laikā apkārt bija eksplodējušas vairākas supernovas, kas, nu, īstenībā uzliek ļoti noteiktus tādus nosacījumus, kādā veidā vispār tā saule varēja dzimt un kāpēc tās supernovas neizārdīja to dzimšanu. Kā teiksim, ja nebūtu varbūt tūmā uzsprāgusi tā nova, tad saule būtu varbūt daudz lielāka, jo tas miglājs varbūt tika daļai izkliedēts vai kaut kas cits. Nu, tas ir viens piemērs, bet zvaigznes dzimst jau ļoti dažādi. Zvaigznes dzimšana ir tas tāds plašākā tematika, ko es varu izprast un pētīt ar to savu darbu. Nu, tas, ka mums bija tās pārnovas līdzās, tad tas arī droši vien izskaidro, kāpēc mums tik daudz ir dzelzs un visādu citu interesantu foršu elementu. Nu, jā, tas ir vispār interesanti padomāt, ka tas dzelzs kaut kāds priekšmets, karoti vai kas jums katram ir rokā, tas ir izgājis tāda ellei, radies ellē, zvaigznes pašā centrā dzīvēs un pēc tam tur ir uzturējies kādus, nezinu, dažus simtus tūkstošus gadu vai miljonus gadu, un tad šausmīgā sprādzienā ticis izmests kosmosā. Tas ir noticis ar katru atomu, ko mēs redzam, kas nav ūdeņradis, ja, piemēram, kas ir pašā kosmosa sākumā radies. Bet ar katru no šitiem, katrs no tiem ir dzīmis zvaigznes dzīvēs. Ogleklis, dzels, visas plastmasas, nezinu, stiklas, tas viss. Zvaigžņu pelnu. Nu, mēs jau paši arī. Nu, paši arī. Jā. Kaut kad, nu, skatījos, ir tāda, laikam, biomarķieri, kur tu vari kaut kādas vai šūnas vai atomas, nezinu, kaut kā marķēt, un tad, nu, ja tos kāds apēd, tad tas kļūst par tā dzīvnieka vai auga daļu, kuru pēc tam var kaut kādā konkrētā gaismā redzēt. Un cik būtu interesanti, ja tāda marķēšana būtu notikusi katrā no tām zvaigznēm. Nu, teiksim, šī atomi nāk no tādas un tādas zvaigznes, piemēram, un tad viņi tev parādās cilvēkā, kur viņi, nu, atrodās tur vienā rokā un divās kājās. Un tad no citi ātomi, no citas zvaigznes, un citi vispār nezinu, no kurienes tālu nākuši. Nu, ātomi, redz, daži viena šķiras ātomi ir vienādi, viņus nevar atšķirt. Bet ko var atšķirt, ja mums ir, teiksim, vairāk nekā viena šķira? Ja ir tam pašam dzelzim, vai nezinu, tur svinam, vai kam, viņam ir dažādi izotopi. Tas ir tas pats elements, bet ar dažādu šī elementa ātomu masu. Un mēs nevaram zināt, cik daudz viņš taisa zvaigznē dzīves, bet mēs varam redzēt izotopu attiecības, vai, teiksim, attiecības, cik daudz ir dzelzs un niķelis, vai dzelzs un kobalts, vai jebkuri citi elementi. Un no tā var atšifrēt, kāds process ir iedarbojies un radījis šos elementus. Nu, ja, protams, tur ir bijuši vairākas tās supernovas, tad viena varbūt pirmā tipa un otrā kaut kāda vēl cita, otrā tipa un pirmā B un vēl kaut kāda, tad protams, tas kļūst grūtāk atšifrējams. Bet, nu, ir tādi paraksts katra tipa supernovai, kas to ļauj identificēt arī vēl pēc miljardiem gadu, kas tur sprādis.
Kāpēc? Cik mums ir bijušas tūtās, tās pārnavas, kas ir sprāgušas? Nu tā, tas nav bijis tā kā kaut kāda zvaigzne saules sistēmā, tas droši vien ir kaut kur tūmā, bet nu, ja piņemsim, mēs zinām, Centaur Alfa ir mums tuvākā zvaigzne Proksima, tad tas ir bijis tuvāk, un kas tad no viņām ir palicis pāri, vai viņas ir kaut kur aizlidojušas prom tā sprādziena rezultātā? Es tev nemācēšu teikt par attālumiem, bet, nu, ko es zinu, ka tās zvaigznes ir reāli ietekmējušas, viņas reāli, nu, kaut kādu masas daļu ir devušas tam sauli un saules sistēmu veidojošajam miglājam. Kad, nu, tas nozīmē, tas nav bijis tā, ka kaut kāds vējiņš uzpūš un aiztek, viņš ir ietriecies tai saules miglājā un palicis tur viena daļa. Tas to es varu pateikt, bet pa attālumiem nav ne jausmas tiešām. Bet, nu, tas acīm redzami tas pats miglājs, kurā veidojās saule, tajā pašā bija veidojušās arī tās supernovas. Tāpēc, ka mēs šajā savā, teiksim, Zemes vai vispār Saules sistēmas elementu sastāvā atrodam elementus, kas var būt radušies tikai šādās supernovās, kas taču mums te nav kaut kāds vidējais izsmērētais visuma vai galaktikas sastāvs, bet mums ir atšifrējamas dažu konkrētu sprādzienu tipu pēdas. Man liek arī tas, ka nu, tās zvaigznes, cik viņas lielas izaug, tad tas stāsta par to, kā viņai dzīve beigsies un tad viņas arī nu, dažādas prāksts un tad, kamēr viņas aug, tikmēr veidojas dažādi elementi, ja nu, par pašām vienkāršākajām zvaigznēm ir tikai hēlijs un ūdeņradis, tad dzīves laikā veidojas visādi citi elementi, piemēram, ogleklis un silīcijs. Un tad tālāk jau nākamajā fāzē sāk veidoties elementi aiz oglekļa, un tad tas ir līdz pat dzelzī. Tad, nu, dzelzs nemaz nav tādās pavisam vienkāršākās zvaigznes. Tā zvaigzne beigs savu dzīvi, bet dzelzi ārā mēs no viņas nedabūsim. No tādas oglekļa zvaigznes, ka principā ir nu, pārāk augsta, lai viņa varētu ražot tādus nu, kārtīgākus elementus. Un tad, nu, tad ir tādas zvaigznes, kas nomirst ar savu dzelzi, bet ir tādas, kas ir lielākas, kas turpina, kam notiek dzelzs kodola eksplozija un kas ražo visādus citus elementus. Un, nu, piemēram, zelts tāpēc ir tik maz, ka tā būtu jābūt ļoti īpašai zvaigznē, lai zeltu vispār varētu saražot. Jā, nu, dzelzs ir īpašs šajā gadījumā, tāpēc, ka un kāpēc arī dzelzs ir, nu, smags elements, bet daudz tomēr zemes garozā un citur, tāpēc, ka dzelzs ir enerģētiski viss izdevīgākais elements, viņš atrodas, viņš ir burtiski izdeģi, viņš ir pelni, tam visam, ja visi elementi deg lielā krāsnī, tur viņi var brīvi savienoties, atvienoties, sapūst un atdalīties, tad dzelzs ir tas, kas izveidosies beigās, jo dzelzs ir, nu, var teikt, atdevis visu savu kodola enerģiju. No dzelzs nevar iegūt kodola enerģiju. Ja dzelzs ir izveidojies, nu, īstenībā labi, tas ir kaut kāds niķeļa izotops, kas pēc tam sabrūk par dzelzi, bet tas niķeļa izotops ir ārpus zvaigznes iekšienes, ir izrādās kā nestabils. Bet, nu tas dzelzs ir tas, no kā nevar iegūt enerģiju, tāpēc viss, kas veidojās, izveido dzelzi. Un vispār jautājums, kāpēc tad ir izveidojušies elementi, kas ir smagāki pa dzelzi.
Un tas ir īpašs process, kas var notikt tikai tiešām ļoti masīvās zvaigznēs, teiksim, kur ir kaut kāda citi elementi tiek ražoti, kas tūliņ sabrūk un izdala, piemēram, neitronus. Nu, nevis, piemēram, bet neitronus. Un šie tie dzelzs kodoli, nu, neitroni, kas ir neitroni, neitrāli. Neitroni var pievienoties jebkam. Dzelzs kodols attiekās ar tiem neitroniem, izveido smagākus dzelzs izotopus. Un šie izotopi var sabrukt, izdalot nevis atkal projām kaut kādu kārtējo neitronu, bet izdalot projām elektronu. Un līdz ar to tas jau nozīmē, ka rodas cits elements, kas ir smagāks par dzelzi. Un tādā veidā izdalot pamazām viņš augotas, tas kodols var izdalīt kopā, pievienot nezinu cik neitrons, atšķelt kaut kādu daļu no tiem neitroniem, bet atšķelt to arī, teiksim, 20 element, 20 elektrons un atomu kodols tieši. Un līdz ar to izveidot 46. elementu, kas ir, es nezinu, kas tas ir, bet kas ir kaut kas daudz smagāks par dzelzi. Un tādā veidā šie visi zelti var rasties. Un nākamais, kas uz kuru tāds sastopamais elements ir svins, jo ļoti daudz elementi, es arī nepateikšu to kvantu ķīmisko cēlonu, kāpēc tā, bet daudzi smagie elementi, ļoti smagie, viņi beigās sabrūk, izdala neitronus, elektronus, alfa daļiņas, es nezinu, ko vēl, viņi sabrūk par svinu. Tāpēc svins ir vēl viens tāds izdedis, kas arī ir neproporcionāli daudz savam, nu, kā elementa sarežģītībai sastopams dabā. Palūk. Arī kur četā ir jautājums, ja no zvaigžņu augšanas var spriest par to, kā tā ies bojā vai sprāks, vai ir zināms paredzams, kāds būs saules gals. Nu, es laikam varu atbildēt, bet Juri, ja tu vēlies, tu esi vairāk diplomāts nekā es. Es neesmu pa savu neko diplomāts. Nu, saule, jā, viņa saule redz radās pirms apmēram 4,6 miljardiem gadu, un saules sastāv, nu, pamatā no ūdeņraža un hēlija. Saules centrā pašlaik deg ūdeņradis. Kamēr hēlijas tur kļūst arvien vairāk. Un šī te degšanas zona, tāpēc, ka hēlijas centrā kļūst vairāk, viņa, nu, tā kā varbūt izplešās, un saule būtībā kļūst pamazām arvien karstāk. Viņa tagad jau ir cik es, 10 vai 20% karstāka, man liekas, ka 10% karstāka nekā viņa bija pēc tam, kad bija piedzimusi. Nu, dzimšanas brīdī zvaigznes ir vēl karstāks, jo tur notiek saraušanās, tas arī izdala enerģiju. Tas ir kaut kas cits. Kodolsintēzes rezultātā saule kļūst karstāka, un apmēram pēc miljārda gadu saule būs kļūsi tik karsta, ka, nu, uz zemes dzīvību vairs nevarēs pastāvēt, kaut gan, nu, man dažreiz liekas, ka mēs tuvāko pārsimts gadu laikā tāpatām to nokausījām siltumnīca efektu, tā ka tā varbūt nav problēma. Un vēl pēc kaut kādiem 4 miljardiem gadu saule izdedzinās visu ūdeņradi, kas viņai centrā. Ūdeņradis sāks degt apkārt čaulā, kamēr saulē iekšā jau varēs aizdegt, nu, iekšēni saspiedīsies ļoti, tur varēs aizdegties hēlijs, veidot ūdeņi, oglekli, skābekli, svāpekli, šitos elementus, kas arī izdala enerģiju, bet, nu, ne tuvu tik daudz, kā ūdeņraža sadegšana par hēliju. Bet, nu, tā, tas rezultāts ir tāds, ka saulē struktūra būs sarežģītāka, saulē sāks pulsēt, iespējams, kādu brīdi, tad viņa kādu brīdi būs sarkanais milzis ar izmēru gandrīz līdz vai apmēram līdz Zemes orbītai. Aprijot Marsu,
figūras mūda atkal aprijot Merkuru, aprijot Veneru. Nu, un beigās šī te saules milzīgie uzpūsti ārējie slāņi tiks nomesti, aizklīdīs kosmosā. Visumā saule izveidos uz kādu astronomisku īsu mirkli kaut kādiem tūkstošiem vai 10 000 gadu brīnišķīgu, skaistu, kā nu tas saucās, tagad pareizi jānosauc, te nevar kļūdīties, protoplanetāro miglāju, tas nav tas pats, kas protoplanetārais disks, kurā rodas planētas, tas ir protoplanetārais miglājs, kur šie projām no zvaigznes, un pati saule paliks par karstu balto punduri, kurš nākamajos triljonos gadu manām atzisīs. Nu jā. Jā. Atzisīs un kļūs par melno punduru. Nu, jā, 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 jā viņu neapēdīs kāds cits rasnāks pundurs. Nu, tā, mēs esam aizdzīvojušies līdz 8, ja, ja kādam vēl ir jautājums, tad fiksi, fiksi. Ja nē, tad mēs varam teikt paldies Jurim par šīs dienas stāstījumu. Ja kādam uzraudās vēl kāds jautājums, ko viņš aizmirsa vai nepagūva pastāstīt, to var droši uz astrolistu sūtīt. Un tie, kas nav astrolistē, tie var atstāt savu e-pastu un es jūs pievienošu. Nākamreiz tad par koordinātām un laikskaitīšanu saules pulksteņiem. Kaut kā tā. Labi. Tad paldies un atā. Paldies un atā.